Re! Viss ēters ir te! Krievijas okupētās Krimas pussalas lielākajā pilsētā Sevastopolē sestdien bija dzirdami sprādzieni, bet okupācijas varas iestādes slēgušas prāmju un kuteru satiksmi jūras līcī pie pilsētas. Nu, tā vēsta Krievijas oficiālajie mediji un okupantu pārstāvji. Pēc tam tika ziņots, ka Krievija apturējusi dalību tā dēvētajā labības darījumā par Ukrainas labības un citu pārtikas produktu transportēšanu no Ukrainas Melnās jūras ostām un lēmums pieņemts sakarā jau pieminētajiem dronu uzbrukumiem kuģiem Sevastopolē, Krievijas okupētajā Krimā. Un par aktuālo notikumu attīstību Ukrainā uz sarunu šorīt esmu aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku pārstāvi majoru Jānis Laidiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, no sarunas sākumā mēs gan vēlamies pateikt arī skatītājiem un arī sveikt jūs. Esat iecelts par viestura ordeņa virsnieku, tāds kārtīgs atzinums no mūsu valsts. Sveicam ar šo. Protams, runājot par tiem notikumiem, kas šobrīd notiek Ukrainā, kā jūs raksturotu? Kas ir tas aktuālākais, kāda ir kara fāze, kas šobrīd ir tas pats aktuālākais, teiksim, kas notiek frontē? Nu, pašlaik var trīs vietas uzskatīt, ka kaut kas notiek. Tā ir Sevastopol, protams, Hersona un Ukrainas ziemeļa austrum fronte, kur pašlaik tomēr, neskatoties uz visām problēmām, laika apstākļi, kur kas ierobežo smagās kaujas tehnikas darbību, Ukraiņu uzbrukums tomēr rit uz priekšu lēnām, bet viņš iet arī dienvidos. Protams, ir pilnīgi skaidrs, ka Krievijas spēki Hersona neatstās, ja tā šīs informatīvās operācijas, kas bija, ka mēs tūlīt atstāsim, evakuējam, bet, protams, Krievijai tā ir strateģiska nozīme, jo jebkurā gadījumā no šī placdarma, kas ir Ņepras labā krastā, vienmēr būs apdraudēta gan Mikolājev, gan Odesa, jā, to, ja, tāpēc Krievijai viņi strateģiska nozīme. Nu, protams, Sevastopol, jā, tas ir kārtējais trieciens, psiholoģiskais, pa Krievijas jūras, Melno floti, kas tiek uzskatīja, ka tas ir tāds Putina auklējums kopš 14. Gada. Un pēc Maskavas nogremdēšanas, protams, tas ir otrais gadījums, kad Krievi dabū triecienu pa saviem jūras spēkiem. Mm-hmm. Ukrainas karaspēka jauda, kā jūs teiktu, kādās pozīcijās šobrīd Ukraiņi ir? Ukraiņi arī noguruši, jāsaprot, ka šis uzbrukums prasa ļoti liels resursus gan ziemeļos, ziemeļa austrumos, gan arī Hersonā. Un, protams, ir nepieciešams svaigu vienību iesaistīšana, un Ukraiņi arī vairākās vietās veic šo rotāciju, lai saglabātu, cenšoties saglabāt šo uzbrukumu tempu. Bet, kā jau teicu, ļoti sarežģīti ir laikapstākļi, lietus ceļi ir izmirkuši, un šī kustība uz priekšu vai Krieviem atkal atpakaļ, jā, ir sagādā zināmas problēmas. Tātad munīcijas pievešana, artilērijas izvietošana, ļoti daudz, kas ir atkarīgs no pašgāja artilērijas sistēmām, kuras var tomēr operēt klajos laukos un apgādi, jā, tas visu. Un, protams, morāli, jo karš tā ir arī morāli, kuram tā būs augstāk, tas būs arī ieguvējis. Jūs jau vairākārt minat šos laikapstākļus, tas nozīmē, ka, teiksim, šobrīd rudens ziemas posmā, nu, stagnēs tā darbība, mēs neredzēsim tādas ļoti aktīvas pārvietošanās, ļoti aktīvas darbības, teiksim, uz sauzemes, kā būs? Nu, jāskatās, kāda ir tā situācija. Protams, kā jau teicu, Ukraiņi ies uz priekšu, kamēr tas atļauj šī laika apstākļu. Ja viņi, kā redzams, operē ar šīm mazajām triecienu grupām, mēģina uzplēst šo Krievijas aizsardzību. Bet laika apstākļiem pasliktinoties, protams, tas ierobežos viennozīmīgi. Runājot par Krievijas pusi, tiek ziņots, ka Krievija uz kauju zonu Ukrainā nosūtījusi šobrīd jau 82 tūkstošus mobilizēto. Ko mēs varam teikt par Krievijas pozīcijām, ko secināt no pēdējām darbībām? Nu, tādā šie mobilizētie, protams, ir stiprinājuši Krievijas fronti. Mēs redzam ziemeļa austrumos, jā, pie šīs neveiksmes pie Harkivas, kad Ukrainas spēki sāk dzīt ārā Krievijas karaspēki. Krieviem ir izdevies iegūt laiku un stiprināt šo pozīciju. Tāpat šīs aizsardzības līnijas veidošanu ap Severu Doņecku tālāk uz Luhansku. Nu, tātad viņi, tas ir pilnīgi skaidrs, ka viņiem ir šis laiks, lai izveidotu. Jā. Arī dienvidos, Ņepras labajā krastā, nu, viņi ir pastiprinājuši ar šiem mobilizētajiem. Mm-hmm. Bet mēs varam izdarīt jau kaut kādus secinājumus par to, cik spēcīgi ir šie te mobilizēti. Jo pirms tam, protams, tur bija dažādas versijas par to, nu, cik tad lielu pienesumu vispār viņi varēs dot. Nu, jebkurā gadījumā, jebkura vienība dod pienesumu. Jā. Labi, viņas nav, teiksim, kauju pieredze kā Ukraiņu, bet to jau viss var apgūt uz vietas. Jā. Un redzam, ka Krieviem tomēr ir izdevies, kā mēs skatītos, tomēr kavēt šo Ukrainas armijas uzbrukumu. Jā, mēs jau minējām, ka vienā no lielākajām pilsētām Sevastopolē sestdien
brīdi dzirdami sprādzieni. Atbilstoši Maskavas ministrijas vērtējumu uzbrukumu sagatavojuši Ukrainas karavīru britu speciālistu. Vadībā un Ukrainas puses savukārt norāda, ka notikušo sprādzienu iemesls varētu būt Krievijas armijas neveiksmīgs mēģinājums izšaut pretgājas aizsardzības raķetes. Nu, šobrīd ir šis labības eksports, atkal Krievija no tā ir izstājusies no šī nolīguma. Cik ilgi šādas bada spēles no Krievijas puses varētu turpināties? Nu, jā, tas ir labs jautājums. Zinām, ka Krievija jau visu laiku mēģināja iziet, atrast iemeslus, lai iziet no šīs graudu vienošanās laukā. Nu, izvērtējot šo situāciju, kas bija Sevastopolē, nu, skaidrs, ka tur kaut kas noticis. Jā, ka tas tāds kombinēts uzbrukums ir bijis gan ar, no gaisa, gan no jūras puses. Jā. Nu, Ukraiņa, jā, Ukraiņa klusē. Tas tāpat, kā mēs nezinām un diez vai tik ātri uzzināsim, kas bija noticis ar Krimas tiltu. Jā. Tātad šādas spēles, piemēram, no Krievijas, nu, spēles, protams, pēdiņās no Krievijas puses, gan izstāšanās no, piemēram, šāda nolīguma, kā iepriekš jūs arī minējāt šādus triecienus, ja, tā ir tā viņu taktika šobrīd arī, un tā vēlme tā arī turpināt darboties, to, ja mēs tādus gadījumus tomēr esam redzējuši. Nu, redzam, Krievijai ļoti vajag pārunas, viņi visu laiku mēģina ievirzīt, lai nosāstos vispirms ar ASV pie pārunu galda, ja. Tad viņiem ir vajadzīgs laiks, un viņi meklē visādus iemeslus, lai, kā saka, piesaistos pie šīs sarunu galda, ja. Jo šī situācija ar tiem mobilizētiem, tas jau neatrisinās situāciju, būs vajadzīgs vēl, ja. Un redzam, kad Krievija dara visu, lai viņu stiprinātu savu, no Irānas tiek iepirkti bruņojumi, ja parādās Irāna instruktori, ja, nu, viņi turās, cik vien var, un, protams, grib. Bet šāds pārunas vispār ar rietumiem var notikt? Es domāju, ļoti labi atbildējis ir Ukrainas prezidents Zeļenskis. Pārunas būs tad, kad Krievi izies ārā 91. Gada robežās. Vēl par Bahmutu runājot, oktobra vidū Krievijas armijas pavēlniecība izvirzījusi esot saviem karavīriem uzdevumu līdz oktobra beigām ieņemt šo Doneckas apgabalu. Cik veiksmīgi vispār Ukraina tur šobrīd aizstāvās? Nu, izskatās, ka Bahmuta tagad atkal kļūst par tādu Ukrainas bruņoto spēku simbolu. Jo taisnums Bahmutu, tā ir vienīgā vieta, kur Krievijas spēki izdara spiedienu, kur arī parādās šīs tanku vienības, ko Krievi izvilk no Baltkrievijas ārā, nu, ko Lukašenko deva. Tā tad redzam, ka Krievijai šī psiholoģiskā uzvara kaut kāda ir vajadzīga. Pēdējos mēnešu laikā viņi cietuši tikai neveiksmes. Un, protams, Bahmutas ieņemšana neatrisinās Krievijas situāciju karadarbībā, bet tas būs noteikti psiholoģisks ieguvums un tālāk iespēja attīstīt uzbrukumu Kramatorskas, Slavjanskas virzienā. Bet redzam, ka viņiem ir ļoti smagi, viņiem pa metriem jāgraužās cauri šai Ukrainas aizsardzībai, un Ukraiņi ir baigiem malači, viņi spēja noturēt, jā, šīs masas, kas tur uzbruka. Un, kā mēs, protams, sekosim līdzi, kā notikumi risinās. Paldies šorīt par sarunu. Vēlreiz sveicam ar valsts apbalvojumu. Paldies šorīt, ka bijāt arī pie mums. Paldies. Nacionālā bruņoto spēku pārstāvs majors Jānis Slaidiņš šorīt pie mums, komentējot aktuālos notikumus frontē.